Vairāk nekā 12 miljonus eiro vērto manēžu Rīgā par mājām sauks ne tikai vieglatlēti. Te treniņus un sacensības vasaras mēnešos, kamēr vieglatlētiem apstākļi ļaus darboties ārā, varēs aizvadīt arī dažādu komandas sporta spēļu pārstāvji. Papildus tam manēžai piebūvēta arī bobsleja starta estakāde. Kas ir unikāls tāds infrastruktūras objekts visā reģionā. Un mēs ļoti ceram, ka mūsu sportistiem tas palīdzēs sasniegt jaunas rezultātus. Lai gan manām būvnieku rosība redzama arī šeit, no ārpuses var šķist, ka ēka jau pabeigta. Bet cita situācija šeit manēžas iekšpusē, jo te darba vēl daudz. Manēžu pēc plāna jāpabeidz līdz gada beigām. Būvnieks sola termiņos iekļauties. Visa mūsu darbība ir vērsta uz to, lai paspētu. Tehnoloģiskā ziņā to izdarīt var. Protams, gaidīsim lielu atbalstu no institūcijām tieši uz nodošanas procesu, kas ir visas skaņošanas atļaujas, un vēl ņemot vērā to, ka tas ir Ziemassvētku laiks. Spiedienu visu izdarīt laicīgi rada arī vieglatlētikas saime. Jaunajā manēžā pirmās sacensības paredzēts aizvadīt jau nākamā gada februārī. Mēs sacensību kalendārā esam, teiksim, vadījušies no tās informācijas, kāda mums ir pasūtītājs devs, un līdz ar to mēs arī ļoti ceram, kad šeit sacensības varēs organizēt. Pašlaik Rīgā vieglatlēti treniņus ziemas sezonā aizvada jau krietni novecojušajā Rīgas sporta manēžā. Par nozeru atbildīgā ministri sagaida, ka jaunās manēžas atvēršana Rīgā varētu dot pienesumu arī jaunu sportistu piesaistē. Krišs Kairs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.